Labs vakars jūs mājās! Šodien atkal portāls sportcentrs, kam atrodas Daugavpils ledus halē, kur Optimet hokeja līgas spēles starp hokeja klubu Dinamburgu un hokeja klubu Mogo. Biševiči piespēlē. Un ir pirmā iespēja arī Daugavpils Dinamburgai, ar ne ar to, nu, es pūsi tikai izdarīju šis te metiet. Protams, Maslovskis atspēlē atpakaļ partneriem Gatam Gricīnskim. Gricīnskis uz zilo līniju no šeit var mest. Vēl viena piespēle vārtu priekšā un metiets vārti! 1-0 Gatis Gricīnskis ir tas, kurš atklāja šī spēles rezultātu. Tas ir ļoti bīstami, bet vienkāršā situācija kļūda. Kirils Jelagins, viens no labākajiem leģionāriem šajā sezonā. Dinamburgas sastāvā laba piespēle uzmetiens. Un šeit jau Henrijs Aņčiku labu savu komandu pēc Renāta Vabiščeviča metiena. Tas dodas izdod saglabā tripu. Tā ir iespēja Jakovļevs. Vēl viena piespēle. Ļoti ilgi tur ripa Dinamburga un nav vārtu. Guma pirmais, super moments tā var teikt Dinamburgai. Pankieviča mainos ledus. Vēl viens metiens, vārti! Dāmas un kungi, vārti! 2-0, un tas ir Ozoliņš, kurš dušos vārts. Jānis Ozoliņš. Jelagins, metiens, vārti! Dāmas un kungi, 1-2, Daugavpils Dinamburga. Vienus vārds atgūst arī ar milzīgu veiksmes palīdzību. Turpinam uzbrukt, vēl vien piespēl vārdu priekšā. Un arī šoreiz Rīpa līdz adresātam nenonāk. Bet Dinamburgai varēja sanāk izgājiens pat 1-1 Grigorijom. Bet neizdevās viņam īsti apstrādāt tripu. Vēl viens metiens vārti! Dāmas un kungi, tie ir vārti! Kaspars Saulietis, manuprāt, ir tas, kurš gūšos vārdu. Izdevās Dinamburgai nostāties zonā. Vabiščevič, ko izdevās Renāts. Renāts atspēlē Imantam Ļusčovam. Laba piespēle, laba saspēle. Henrijs Aņčiks glāb komandu pēc Jelagina metiena. Vīri asumiņi netrūkst asumiņu šodien vairāk. Tādu spēku paņēmu vēl pašās pausas sākumā. Varbūt atcerties Mariš Ļusčovs, kad nopelnē 2-0 noraidījumu. Bet tagad Dinamburgas Barkovskis vārti! 2-3! Daugavpils var gavilēt Barkovskim vārtu guvus trešais šajā sezonā. Biščevičs liels kaspēl, metiens vārti! Dāmas un kuņi, vai jūs spētam noticēt? Timofejs Filipovs izvirza, nevis izvirza, bet panākt izlīdzinājumu Timofejs Filipovs. Vādens izmetienis Mogo komandas izpildījumu. Šajā trešdaļā Mogo izcīļās ar šiem uzmetieniem pa vārtiem, bet Daugavpils izcīļās ar bīstamiem uzbrukumiem. Trecekovs aiz Mogo vārtiem. Piespēl vārtu priekšā! Vārtu nav! Kas par iespēju Vladislavam Barkovskim? Skaista piruete, bet bez noslēdzošā metiena. Un tagad piruete uz pretējā pusi. Kas par iespēju vārti nav arī šoreiz? Želubovskis un tomēr ir. Ar otro piegājienu tomēr iemet vārtus Mogo. Un tas ir Gatis Gricīnskis. Laba izspēle metiens. Dončenko glāb un ripa trāpa aizsarg stiklā. Grūdienas mūgurā tikko bija, bet netiek fiksēt pārkāpums. Dinamburgas skrien uz priekšu. Laba izspēle metiens. Aņčs atkal vietā labs uzmetiens no zilās līnijas. Iesāka Daugavpils uzbrukumu neprecīzi šī piespēle, bet Rīpa veiksmīgi atlets un ir lielā iespēja Daugavpils Dinamburgai Grigorijevam metiens. Aņčs atkal ir vietā. Vārti! 4-4! Edijs Grigorijevs, viens no Kalupes mafijas pārstāvjiem. Un veiksmīga piespēle partneriem. Skatāmies vēl viens Dinamburgas uzbrukums. Ancītis vēl viena piespēle un vēl viens metiens. Viņa uzreiz ir jo pretinieku zonā, jau uzreiz bija arī pirmais uzmetiens vārtu virzienā. Tagad būs vēl viens metiens Dončenko vietā, glāfums savu komandu. Iespēja pret uzbrukumu Kedā, uzņem ātrumu Kedā. Āstā arī partnerim Ancītis met Ančūna. Atlekusī Rīpa tomēr nelido vārtos. Vībāns. Vībāna metiens Anč ir vietā. Vēl 10 minūtes un 53 sekundes jāspēlē. Gricīnskis. Pazaudē Ripa Gatis Gricīnskis uzreiz. Izgājiets 1-1 Dinamburgai. Ļoti slikti Ripas apstrāda Vabiščevičam, bet Vabiščevič tomēr tiek līdz met. Lieliska tālā piespēle. Izgājiets 1-1, jo pretējā pusē lieliska mājkustība. Vēl viens metiens vārti! Gatis Gricīnskis! Dāmas un kungi, 5-4. Fantastiska lielmeistara pauze Gatam Gricīnskim. Ok, ja Bakanos, tad Bakanos. Tāda starpība galvenais, ka rezultāts ir 5-4. Un vēl viena iespēja Mogo Pankievič mēģina atrast spraugu starp Dončenko kaisargiem, bet tomēr to neatrada. Pēdējās sekundes skaitliskajā mazākumā Dinamburgiem. Mogo jādodas uz priekšu, ja viņi grib pišķi, ka šī spēle sliktina, tad jāskrien uz priekšu, būtu sestos vārds, bet iekrīt Mogo un kas par iespēju? Pēdējās sekundes, bet Dinamburga nemaz netiek līdz metiena pozīcija. Pēdējās 10 sekundes ir atlikušas.
Pazaudē ripu, Daugavpils un 5 sekundes, lai ieietu zonā un izdarītu metienu, un tas nenotiks. Apsveicam ar uzvaru hokeja klubu Mogo ar negaidīti smagu uzvaru un paldies visiem, kuri vērā šīs dienas spēli. Var atvieglot nopūsties Mogo, apsveicam viņus ar uzvaru un tiešām super skaists hokejs, daudz vārtu gūšanas momentu, daudz vārtu gūmu un tāds ir OptiBet hokeja līgas hokejs.